Re! Viss ēters ir te! Piedāvājot triju mūzikas laikmetu saplūšanu vienā koncertā, vakar omulīgajā mūzikas namā Daile klausītājus aicināja klavierkvintets Kvadra. Pagājušajā gada rudenī nosvinējis 10. gada jubileju, ansamblis kārtējo reizi pierādīja, ka tajā spēlējošie mūziķi ir dzimuši, lai spēlētu kopā. Koncerts iesākās ar pasaules slavenā vācu komponista Roberta Šūmaņa klavieru kvintetu. Un kaut arī Nīče savulaik izteicies, ka Šūmanim esot maza gaume, jo viņš rakstot mazus skaņdarbus, laiks pierādījis, ka tā domāta intelektuāļiem ar smalku izpratni. Uz filozofisku sarunu nošu rakstā aicināja vācu komponista Paula Hindemita kvartets klarnetei, vijolei, čellam un klavierēm. Hindemits pats bija atzīts altists, un lai arī viņa mūzika ir intelektuāli piesātināta, tā vilina klausītāja ar savām neparastajām krāsām un spilgtām izteiksmēm. Koncerta noslēgumā izskanēja LNSO rezidējošā komponista Andra Dzenīša jaunais opus Pretim plašumam pulksteņa iemiega, kura iedvesmas smelti ilgos garos pārgājienos gar Latvijas jūras piekrasti. Andrs nāca ar domu, ka varētu uzrakstīt šādu skaņdarbu, un mēs bijām tikai pāri, jo tieši klavieru kvartetam un klarnetē ir ļoti maz. Man liekas, ka latviešu mūzikā nav neviens šādam sastāvam, tā kā īstenībā tas ir tādam repertuāram, tas ir īstenībā liels tāds devums. Un ļoti gribas palīdzēt cilvēkiem saklausīt un ieraudzīt kaut ko jaunu mūzikā. Mēs jau mūzikā nevaram attēlot neko, ne jūru, ne sauli, ne pļāvu tieši tādu, kā viņi izskatās. Un tas ir, man liekas, mūzikas burvība, ka mūzika sarunājas un rāda mums attēlus bez vārdiem un bez jēdzieniem. Es neapskaužu. Andra Dzenīte šobrīd, viņš centrā, viņam kaut kā šis centrs ir jāaizpilda ar to, ko viņš dara. Man patika, ka es tur sadzirdēju kaut kādu otiļošanos ar skaņu. Tas kaut kā sāk strādāt pilnīgi citu, es nezinu, kaut kādu virsmuzikālu pienesumu. Ja mūzika ir ļoti skanīga, tad es iztēlojos. Ja vienkārši blāva un nekādas svarīgas lietas nenotiek tajā mūzikā, tad es neko nevaru iztēloties. Šajā gadījumā es iztēloju. Es nebiju plānojis neko interesantu, bet beigās šis izrādījās par vienu no labākajiem koncertiem. Paliekot pie pārliecības, ka laba mūzika vienmēr aiz iztēli. Eva Heinsberga, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.